Saulainos un ļoti siltos laikapstākļos tika aizvadīts Volkswagen Trekausa 2. posms, kas vienlaikus bija arī Sportlet balvas 7. posms. Velobraucienā apkārt Burtnieka ezeram dalībnieki veica lielo 62 km distanci vai pusmaratonu ar 48 km. Toties pašiem mazākajiem tika organizēts velobrauciens 300 līdz 800 metru garumā. Otro posmu pēc kārtas dalībnieki brauca apkārt Vidzemes gleznainu skatu apvītam ezeram. Šoreiz tas bija Burtnieka ezers. Trase salīdzinoši ātra un viegli veicama ikvienam sportistam. Piedevām braucot var baudīt ar nostāstiem un teikām bagāto Burtnieka ezeru un skaisto apkārtni, kas atšķiras no citām lauku ainavām. Sacensību organizētāji, veidojot trasi, īpašu uzmanību pievērsa dalībnieku drošībai, lai samazinātu sadursmju un kritienu iespējamību. Trase bija samērā viegla. Pirmās divas trekā būs viegls, trešā jau tāda pagrūtāk būs. Pirmās šitās divas tieši priekš manis, jo es esmu vairāk tā kā šoseis braucējs. Man patīk tā kā vairāk taisnie gabaliņi, mazāk tehniskie, un tāpēc vairāk bija piemērot tieši man tā trase. Te jābūt riteņbraucējiem, lai varētu braukt. Man jau patīk tur pompiki tādi augšā, lejā, kur Latgales Paugurainēm tuvāk kaut kas ir, nevis tiem līdzenumiem. Kāda konkurence? 50 gadniekiem, niknāk vēl kā 20 gadniekiem, jā, pāri 25 cilvēkiem salasījās. Šodien ir ļoti saulains foršs ideāla braukšana. Jā, vakardien uzlīja lietutiņš, tad trase nebija tik smilšaina kā aizvakar, tā ka bija ļoti labi. Trekausa velomaratonos ciemojamies jau 2. gadu un katrā reizē uzzinām ko jaunu. Šoreiz mēģinājām saprast, vai stilam ir nozīme. Redzēti tomēr dažādi tērpti sportisti. Vai ir nozīmes stilam braucot velomaratonā? Minimāli. Tas ātrumu nemaina. Kā tur galvenais ir velobiks, velokrekls un jāmin tikai. Placebo efekts, ka tu iedomājies, ka tev labas kurpītas, ka tev ir brauc profesionālie braucēji, ka tu ātrāk uzreiz no tā pabrauc. Bet tas diezgan daudz iespaido. Formā labāk uzsūcās sviedri un ir ērtāk pašam un, teiksim, tas kokvilnas krekls paliek slapš, viņš tā kā grīdas lupat ir uz ķermeņa, kas nav patīkami. Un kā ir ar stilu? Jo mēs skatījāmies, tur daži bija rozā, daži bija zaļi, vēl zebraini. Jums, piemēram, arī zilā krāsa? Stils ir ļoti svarīgi. Krāsas, jā, es riteņu pēc krāsas izvēlos. Pirmām kārtām tas ir mūsu Tautas biatlona kluba tērps, jā. Un mēs agrāk bija tāds slavens riteņbraucējs Čipolini. Un mums tas bija tērps, tas viss patīk. Un dizains, protams, es pats no malas, kad nebraucu, kad skatos, ļoti tie tērpi ir interesanti. Ir labi, ka ir tāda spilgtā krāsa, piemēram, kad brauc daudz braucēju kopā, tad var ieraudzīt savējos, iedot pūdeli vai kaut ko tādu. Tu redzi, cik cilvēki ir atrāvienā no saviem. Ja tu diezgan tādas tumšas formas, tad grūtāk ir ieraudzīt. Kā ir ar visām tām reklāmām? Tas arī tā kā, teiksim, ja ātrums cilvēks gribētu tev reklamēt, mums būtu tev jāmaksā vai tu mums maksātu, lai mēs būtu tur? Es nezinu. Pārstāvam Dobeli, atbalstam Dobeli. Palīdz tas, kad ir atbalstītāji, palīdz arī braukt labāk? Es nezinu. Pamana, vismaz atbalsta. Mēs tā pamanījām, te dažādi stili, kā cilvēki ģērbjās. Mums interesē, vai tas kaut kādā veidā traucē, piemēram, ka ne? Netraucē. Ļoti labi aerodinamika. Lejā brauc no kalna uzreiz bremzītes. Ir kaut kāda nozīme stilam braucot? Šaubu nav. Lūk, stilam ir nozīme. Var vilkt arī parastu tēkreklu. Tomēr, lai sasniegtu labu rezultātu, jājūtas ērti. Tā, lai nekas netraucētu. Secinām, ka tēkreklu labāk atstāt mājās. Ja neesat profesionāls sportists, nevajag iebraukt arī otrā grāvī, taču sporta kostīmā pedāļus mīt būs vieglāk. Mūsdienās tomēr apģērbi sacīkstēm izstrādāti tā, lai viss ventilētos un smuki piegulētu augumā. Garajā maratona distancē pārliecinošas uzvaras izcīnīja Rihards Bartuševičs Trektīm un Ieva Strēle Hawaii Express Scott. Toties pusmaratonā nepārspēti palika Jānis Rubiks no Volvo Mūsu Motors
un līga atstiņa no policistu velobiedrības. Nākamais Volkswagen Trekausa posms notiks 28. un 29. jūnijā Talsos, kad otrajā dienā būs parastais posms maratona un pusmaratona distancē, bet pirmajā dienā dalībnieki sacentīsies izslēgšanas braucienos sprintā. Tā ir salīdzinoši jauna MTB disciplīna, kas pēdējā laikā ir neatņemama Eiropas un pasaules sacensību programmas viena no disciplīnām. Aizraujoša, ātra un īsa sacīkste, trasē ar mainīgu segumu un mākslīgi izveidotiem šķēršļiem. Trekausa gadījumā trases garums būs 850 metru. Ātrākie 32 braucēji kvalificējas izslēgšanas braucienam, kuros startē 4 sportisti. No tiem 2 ātrākie iekļūst nākamajā kārtā, līdz tiek noskaidroti sacīšu absolūtie uzvarētāji. Starts tiks dots Talsu pilsētas centrā jaunajā ezera promenādē. Atcerieties, šāda veida sacensības Latvijā notiks pirmo reizi. Tiekamies tur!